Re, viss ēters ir te! Šobrīd runāsim par kādu mākslu, kas atkal sasaucas ar citu mākslu – balets un turpat arī izstāde par baletu. Baltijas baleta festivāls, jau var teikt, ir aizsācies, bet plašāk par to Ilze Skudra varēs pastāstīt, tiekoties ar šī pasākuma grandiem un autoriem. Labrīt, Ilze! Labrīt vēlreiz! Labrīt! Līdz 12. oktobrim vairākās Latvijas pilsētās norisināsies 26. starptautiskais baleta festivāls. Un šorīt uz sarunu esmu aicinājusi Litu Beiris, festivāla direktori. Labrīt! Pēc gada pārtraukuma festivāls turpina dzīvot un, protams, arī pārsteigt. Pastāstiet, kāda programma šogad ir gaidāma? Pēc pusotra gada notiks starptautiskais Baltijas baleta festivāls un jau 26. Programma ir ļoti krāšņa, daudzveidīga, kā jau katru gadu, no klasikas līdz avangardam pieturos pie šīs tēmas. Un man šķiet, tas ir ļoti interesanti arī mums pašiem un skatītājiem iepazīties ar kaut ko pilnīgi jaunu nebijušu. Jā, festivāls jau atvērās ar fantastisku foto izstādi VEF kultūras pilsas spoguļu zālē. Neticami. Jā, ka varēja atspoguļot dejotājs, ko viņi dara šajā Covid laikā. Ļoti nežēlīgi, bet skaisti. Vakar Ziemeļblāzmas pilī notika aizraujošie dueti koncerts. Ļoti kontrastaini, ļoti skaisti Francija, Lietuva. Tik pārsteidzoši, ka mēs paši organizētu, es pati biju pārsteigta par to, ko es redzēju. Šī dažādība, šo dažādo stilu atveidojums uz skatos. Ja? Un šodien mēs esam šeit, šajā skaistajā Menzendorfa namā. Tās jau ir tradīcija, kad baleta festivāla laikā notiek izvērsta izstāde. Kādi mākslas darbi šeit ir aplūkojami? Jā, šī izstāde ir veltīta mūsu Latvijas Nacionālā baleta simtgadei un Annai Priedei simts mūsu baleta leģendai. Šeit pārstāv, ka 20 mākslinieki gan no Latvijas, gan no Pēterburgas, kas ciena un mīl baletu, no kurienes ir faktiski radies balets. Ja? Un piedalās visdažādākie mākslinieki, kā šeit izstādā var ieejot. Šeit man aizrāpās elpa nedaudz, vai tiešām tik skaisti, tik daudzveidīgi, tik krāsaini, tik, jā, tāds tiešām dejas lidojums pašā Menzendorfa nama korē. Ir brīnišķīgi fotodarbi no Ženijas Freimans un Nadieža Ģemīdovas iekārtojums ir šai izstādē. Šeit ir fantastiski mākslinieki, kurus skatītājs atnāks un redzēs, jā, es viņu zinu. Vai arī Miša Barišņikova portrets, jā, Godunova portrets, nu, ļoti aizraujoši, bet vispār acīm redzamais, neticamais ir tas, ka Amerikas mākslinieki slavenā Complexions kompānija no New Yorkas vakar naktī tomēr tika uz Latviju ar milzīgām pūlēm. Tas bija neiespējamā misija, un vispār festivāls ir neiespējamā misija šajā brīdī. Ja? Un viņi ir, un viņiem rīt būs izrāde šeit Rīgā VEF kultūras pilī skaistajā vietā un Gourā. Rēzeknē mēs sadraudzējamies arī un draudzējamies ar citām pilsētām. Šoreiz būs Preiļos, Preiļu kultūras centrā, arī būs brīnišķīgie dueti un arī Complexions. Tas ir tiešām neticami, ka šī slavenā kompānija, kur grib redzēt katrs, un nez vai kāds vēl varēs ierasties uz šo izrādi, jo izrādes ir pārpildīts bez šaubām. Tā kā es esmu priecīga par to. Un beigsim ar kino, ar dokumentālo filmu 12. Oktobrī par vienu ļoti slavenu, interesantu Amerikas horeogrāfu, kuru mēs ļoti maz zinām, bet kurš tais brīnums pasaulē. Viņš pašlaik strādā Vācijā un par viņu radošo darbu būs šis brīnišķīgais ceļojums un filma.
Paldies, Līta Bēris ieskicēja festivāla programmu, tāpat šeit Mencendorfa namā tik tiešām aplūkojama ļoti daudzveidīga izstāde, gan fotogrāfijas, gan gleznas, un tikpat daudzveidīga, krāsaina un plaša ir gaidāma festivāla programma. Lūk, mūsu festivāla arī mūsu izstādes programmiņa, un šie visi mākslinieki, kas šeit būs, cik daudz skaistu vārdu, izcilības piedalās šajā izstādē, kuri tveruši mūsu mūžīgo baletu un deju. Paldies, deja, mūzika un māksla, tai nav robežu. Nākiet skatieties, baudiet festivālu, turpiniet ar citām aktuāl